Agrā vasaras rītā, 1921. gada 7. augustā, svētdienas rimtajam mieram, nomainot darba dienas steigu, rīdzinieku Aleksandra un Anetes ģimenei pasaulē nāk pirmais bērns. Būsim pazīstami. Sakaru Valdis. No mātes puses Baušķenieks. Tēvs bija bruņotā vilciena pulka, vecākais galdnieks. Es kā vēl biju maziņš tāds, kad tur gāju. Tā man patika tā smarža visa, kas tur bija. Ēveļu skaidra kaudzes bija, un tā man tur patika tā atgulties. Pagulēt. Mamma bija šuvēja, veļu šuva privātajiem uzņēmējiem. Bija jāsāk iet atkal skolā. Skolā. Ābečniekos jau burtus jau mācēja rakstīt. Bija jādežurē klasē. Bija todien klases dežurants. Nu, mās puika, nu, 6-7 gadi, vai ne? Bija jāuzrakst uz tāfeles diena un datums. Un tie pārējie klases biedrs burtnīcās pierakstīja. Es uzrakstu kārtīgi tā, pagriežos pret klasi. Smēj, klase! Ha-ha-ha-ha! Skolotājs saka, nu, izburto pa burtam! Burtoj! Pir-die-na! Pats neticu! Kas pa pirdienu? Nu, jā, nu, lika nodzēst un pa jaunu uzrakstīt. Nu, tāds gadījums bija skolā. Es biju diezgan tāds kautrīgs zēns, līdz, kā saka, radziņi pieauga, ja? Pamatskola pagāja, mēs pārāk turīgi nebijām, kur ir lētāk, bija jāmaksā pa mācībām, mācības maksa. Nu, konstatējām, ka skolotāju institūtā. Nu, skolotāju institūts bija Pārdaugavā, trijās vecās kara barakās. Pēc diviem gadiem, 36. gadā, tēvu pārcēla bruņoto vilcienu visu, pārcēla uz Daugavpili. Tuvāk robežām, ja? Es aizgāju uz Daugavpils skolotā institūta. Liecība bija apmierinoša, tā nu, pieņēma mani. Lai gan jau bija arī pila klase. Daugavpils skolotāju institūtā pavadītais laiks atstāja nozīmīgas pēdas Valda dzīvē. Ar lielu deksmi viņš iesaistās ne tikai vietējā kultūras dzīvē, bet arī Latvijas mazpulku darbībā. Vaļas brīžos jauneklis jau nopietnāk pievēršas fotografēšanai. Mēs jau pārcēlamies uz Daugavpili, un tur skolotājs, mazpulku vadītājs, Osvalds Pūpols, ķieviet man tani kambarī, nu laboratorija neliela, divas vietas tā varēja. Un parādīja, ko un kā, kas atrodas katrā vietā. Un tā kā būtu, ka beidzi darbu, atkal viss tā. Lai nākošais, ka nāks kopēt, lai nav jāmeklē, jāgriež uguns un jāmeklē. Pastiep roku paņem. Un no tā laika to es iemācījos pats un mācīju visiem saviem audzekņiem.
Ar Daugavpils skolotāju institūtu Valdim saistās arī kāds pavisam īpašs notikums. Tieši šeit viņš satiek savu mūža sievieti Ženiju Vītolu. Kā gāja klasē iekšā, tas skatos pie durvīm solā, nu smuka meitene sēž. Nu iekrita sirdī, un tas iekrita uz visu mūžu. Abu jauniešu liktenīgo satikšanos un mīlestību ar lielu sirsnību vēl šodien atceras Ženijas draudzene, vēlāk arī abu pirmdzimtās meitiņas Maijas krustmāte Venta vecumniece. Šī draudzība bija mūža garumā. Tā bija brīnišķīga ģimene, brīnišķīgs vīrs, viņš bija gādīgs, rūpīgs, centīgs. Un viņš bija tāds mazpulku patriots, viņš vienmēr staigāja mazpulku formā. Un mēs vienmēr vēl kā bērni, kā meiteni smējamies un atkal atnocis, tas Ženijas brūtgans mazpulcēns. Nu un tā pamazām mēs beidzām institūtu un bijām skolmeisterī. Tā bija jāmeklē darba vieta, bet skolotāji trūka toreiz. Tas bija 40. Gads, un sākās okupācija. Mēs beidzam 15. Jūnijā, nodziedājam pēdējos dziesmas svētkus stropos, trīs reizes Dievs svētī Latviju ar raudādami. Ulmans neatbrauca, kā bija domāts, pat radio uzrunāja. Un otrā dienā bija krievu tanki. Darba vietu dabūjam. Es dabūju Vīpes pagastā un Ženija dabūja Salas skolā, pavisam citos Jēkabpils apriņķa galos. Nu, katru sestdienu pēc stundām, toreiz bija sestdienās ar stundas, minos ar divriteni 28 kilometrus pie Ženijas uz sālu. Nu, un tur pārnakšņojām un brauc atkal pirmdienas rītā, agri no rīta, uz savu darba vietu. Tos, kurus savienojas Dievs, cilvēkam nebūs šķirt. Ar šādu zvērestu Rīgas svētā Jāņa baznīcā, kurā savulaik kristīts un iesvētīts 1942. Gada 18. Aprīlī Valdis mīk redzenus ar Ženiju. Mainoties valsts iekārtai, 1944. Gadā Valdis un Ženija patvērumu un darba iespējas rada Jēkabpilī. Tieši šeit, 1945. Gadā, piedzima viņu pirmā meitiņa Maija, bet 10 gadus vēlāk ģimeni papildināja jaunākā atvase meitiņa Māra. Būt par skolotāju bija Valda dzīves aicinājums. Daudzi ražīga darba gadi aizvadīti strādājot sākumā Jēkabpils 1. Vidusskolā, vēlāk Jēkabpils 3. Vidusskolā. Atmiņas par šo laiku silda Valda sirdi arī šodien. Lai pilūkas un brīnos, zini. Savā vecajā mājā. Nevar orientēties vairs, kas un kā. Tad tāds basketbola laukums nebija manā laikā. Nebija, nebija. Nu jā, nu. Te bija garāžas un vēlāk darbnīcas te bija. Tagad arī. Kad atbraucam uz Jēkabpili 1944. Gada rudenī, nu, gada beigās jau faktiski, karš vēl nebija beidzies, es biju karam nederīgs, atbraucām, tad sākām darbu Jēkabpils 1. Vidusskolā,
Teicu ģimnāzijā. Un man bija fiziskās audzināšanas izglītība, bija Rīgā beidz Tautas universitātes fiziskās audzināšanas fakultāti, arī Daugavpilī ļoti daudz ar sportu nodarbojies, tā kā es te sāku fizkultūru mācīt. Te es sāku organizēt sākumā arī paši skolotājus organizēju, apriņķis skolotājus fiziskā, nu fizkultūrā, ja toreiz metodiskā apvienībā. Organizatora un pedagoga talanti Valdim nebija vienīgie. Daudziem skolēniem viņš atmiņā palicis kā automācības instruktors. Šai lietai Valdis ķērās klāt ar lielu atbildību, sagādājot gan mācībām nepieciešamās automašīnas, gan pašocīgi sarakstot mācību literatūru, tādējādi nostiprinot topošo šoferu teorētisko zināšanu bāzi. Nu, es biju fizkultūras skolotājs, tagad sauc sporta skolotājs, bet man sabojājās mugura, vairs nevarēju vingrot līzi. Un ja tu līzi nestrādā ar skolniekiem, nu tad tur tā, vai ne? Jāstrādā līzi. Un tad es pārkvalificējos. Tad autiņus pamazām vecas norakstīju uz dabūjām un sakārtojām, sataisījām numuru. Dabūjām, nu, atsakot, varēja braukt un mācīties. Un te bija literatūra jāgādā. Literatūras arī nebija nekādas. Te es sarakstīju auto uzbūvē vienu grāmatiņu ar jautājumiem un atbildēm. Tad satiksmes noteikumiem. Strādājot skolā, Valdis atrada iespēju atgriezties pie vienas no savām mīļākajām nodarbēm, kuras pamatus viņam savulaik ierādīja skolotājs Osvalds Pūpols. Čik, čik! Sākam knipsēšanu. Nu, tas mans pirmais fotoaparāts Nori. Nu, un 1956. gadā Jēkabpils pionieru namā, namiņā, noorganizējam fotopulciņu. Un tā mēs 56. gadā sākam taisīt bildes. Mēs kādreiz tā paši kopējam, nesam vakarā mutes bļodā, kad nokopē iemet ūdenī, vai ne? Ar mutes bļodu atnesam mājās, imantiņš pielipina pie stikla durvīm mājās. Es sakal, pielipina pie loga. Un no rīta bilde ir izkaltusi, sausa, nolekusi pati nost. O, tehnika bija. Nu, pamazām ieguvām ne tikai šādu aparātu, bet jau zolīdus aparātus. Fediņš vai Zorkijs, kas te ir rakstīts? Zorkijs, jā. Nu, te ir Zorkijs 4. Mums bija Zorkijs. O, šitā, ar izvelkamu. Un, ka aizmirsa puikas izvilkt objektīvu, nospiež. Nekas jau nav. Viņš neuzfotografējās. O. Labs aparatiņš bija.
Savas atmiņas par fotopulciņā pavadīto laiku ir arī Valda meitai Mārai. Nodarbojoties fotopulciņā, mēs bijām pieredināti pie kārtības, jo sarkanajā gaismā daudz ko nevarēja saskatīt, tāpēc vajadzēja būt katrai lietai savā vietā, lai mēs varētu viņu ātri atrast. Un tā mēs bijām arī pieredināti dzīvē būt diezgan kārtīgi. Tā mēs tagad kvalitatīvas bildes taisam. Bet man ejie te mājās saka, šitā ir nekvalitatīva bilde. Mums novad pētniekiem kaut tumša tā ir. Tā ir vēsturiska bilde, nozīmīga bilde, bet piezīme. Arī kvalitatīva bilde, ja būs, un plika bez paraksta. Skaista bilde ir, bet kas tā pa bilde, kad tā ir ņemta? Tātad es mācu visus. Pirmais datumu, vismaz gadu, vietu, kur tas ir noticis. Notikums, kāds tas ir. Ja šie trīs ir jau parakstīti bildē, tad jau ir laba bilde. Bet ja vēl pierakstam dalībniekus, kas tur ir redzami, tad ir pavisam laba bilde. Kaut aizritējuši gadi kopš Valdis devies pelnītā atpūtā, fotografēšana joprojām ir viņa dzīves sastāvdaļa. Tāpat kā senāk ar fotoaparāta starpniecību tiek iemūžināti ikdienas īpašie mirkļi, tiesa bilžu izgatavošanu atstājot lietpratēju ziņā. Manas vecās buņģas tās ir. Kādreiz mēs paši kopējamies un taisījām bildes. Tagad pie jaunās tehnikas ir jānāk, jāmeklē pakalpojumi fotosalonā. Pieredzējušā skolotāja vadībā fotopulciņa dalībnieki regulāri piedalījās dažādos fotokonkursos un skatēs, tostarp arī ārpus valsts robežām, nereti gūstot visaugstāko novērtējumu. 60. Gadā ieguvām republikā kā balvu fotokonkursā kinokameru. Un tā mēs sākām pašmācības ceļā, literatūru studēt, braucām biežāk pie skolotāja Dzelmas Rīgas jauno tehnisko stacijā. Viņš arī brauca pie mums, un tā mēs pamazām sākām taisīt filmus. Un bija mums viena 8 mm kamera, viena 16 mm, tā ir 16 mm. Lenta. 8 mm pavisam tāda maziņa ir. Pirmā filmiņa, ko veidojam, bija nosaukumā pirmie kadri. 8 mm filma. Tie jaunākie bija man no 4. Klases. Imants Prēdels, startautisks fotogrāfs, Latvijas fotogrāfu vienu brīdi arī prezidents bija, tad Alojs Savickis. Kaut pagājuši gadi, vēl šodien skolēni atminas par savu skolotāju. Tas bija sācies 1961. Gadā ar tādiem savienībā lielām naudas reformām, bija 2. vai 3. Naudas reforma. Un aprīļa mēnesī kosmosā tika palaists kosmonauts pirmais pasaulē, Juris Gagarins. Un arī mēs tajā laikā sākām filmēt kadrā. Un man visu laiku ir doma, kas pirmais bija. Vai bija pirmais kadrs, mēs pirmie sākām, vai pirmais lidoja gaisā Juris Gagarins. Tas līdz šodienai tā. Pirmkārt,
viņš iemācīja precizitāti. Un es saku, pateicoties tam visam, es daudz ko redzēju, daudz ko iemācījos. Nu, arī tagad satiekoties, bet patiešām, nu, tas ir skolotājs. Jā, mūsu filmiņa tur krāsainies pirmā. Es par šo filmu toreiz Web kultūras pilī Rīgas kino studija man iedeva prīzi, ka labākais darbs krāsaino filmu grupā. Darbs ar skolēniem foto un kino pulciņā kadrs Valdim sagādāja arī nemazumu atmiņā paliekošu brīžu. Savu pieredzi un dzīves gudrību Valdis nodeva arī jaunajai paaudzei, iesaistot viņus atjaunotajā maspulku darbībā. 1990. Gadā mēs atjaunojām Jēkabpils rajonā maspulku darbību. Nu, un pašā Jēkabpilī tad nodibinājās, tur nebija agrāk maspulks. Tātad nodibināja skolēnu interešu nama maspulku. Pēc tam to namu pārdēvēja par Jēkabpils bērnu jaunatnes centru. Nu, tā, no tā laika tad arī tā šis maspulks saucās. Ar šo brīdi jūs izbeidziet savu kandidāta stāžu un kļūstiet par pilntiesīgiem Latvijas maspulka dalībniekiem. Lai šis ozoliņš ir kā atgādinājums nākamajām paaudzēm par darbīga, gudra cilvēka mūžu, lai darbošanās prieks maspulkā iet roku rokā ar gadiem, kas Valdim sakaram ir nesuši pilnskaņas piepildītu dzīvi. Valdiņš saprotas labi ar tiešām ar visa vecuma cilvēkiem. Viņš nekad nepasaka nevienam kādu vārdu, lai viņš apvainotos vai kā. Vienmēr viņš visu uzņem ar smaidu, ar mīlestību, ar labumu. Un viņš prot tiešām veidot tos kontaktus paaudžu sadarbībai. Un man liekas, ka Jēkabpils rajons ir viens no tiem, kur pateicoties Valdim, vēl joprojām turpinās maspulku paaudžu sadarbība. Ko deva maspulks man? Darbu padarīt līdz galam, padarīt labi un skaisti. To es arī esmu mācījis saviem maspulcēniem. Tas bija mana skolotāja Osvalda Pūpola mācība. Šai mācībai sekoja gan pats Valdis, gan viņa audzēkņi, rūpīgi dokumentējot ikdienas dzīves notikumus. Nu, un darbojoties par fotokino pulciņu vadītāju, man iznāca arī daudzkārt paskatīt, pierakstīt un piefilmēt par nu, dažādiem cilvēkiem, gan maspulkā, gan arī pilsētā, rajonā. Tā kā mani sāka dēvēt par novadu pētnieku. Man pa maspulkiem vien ir kādas 80 mapes. Nu, te piemēram, Latvijas maspulka organizācijai LMO 80, tātad 80 gadu jubilējā izdev šādu mapi. Valda mūža ieguldījums Jēkabpils un jēkabpiliešu dzīvēs ir atzīts un novērtēts, piešķirot viņam goda pilsoņa titulu. Tas novērtēts arī valstiskā līmenī un līdzīgi kā savulaik tēvs, Valdis ir iecelts par atzinības krusta kavalieri. Skolotāja Valda redzeslokā nonāca ne tikai novada ievērojamākie ļaudis un notikumi, viņā interesi raisīja arī savas dzimtas ciltskoka izpēte. Nu jau 15 gadi atpakaļ, kad radās doma uzrakstīt ģimenes hroniku.
ģērboni uztaisījām saulītes emblēmu un vidu ausseklīšu emblēmu. Un mums tātad četras dzimtes ir, divas manas, divas ir ženijas dzimtes, katrai sava krāsa arī te. Nu te mans ģimenes svētstūrītis, plauktiņš. Te pieminu, aizdedzu svecīti. Sirds nekad neaizmirsīs tos, kurus tik karsti mīlējusi. Tā mūžam ilgosies pēc tiem, kurus pāragri zaudējusi. Pēc mīļotās ženijas, pēc meitiņas Maijas, pēc mazdēla Jančuka. Tomēr par spīti dzīves pārbaudījumiem, kas nereizi iecirtuši dziļas rētas viņa dvēselē, Valdis ir pratis saglabāt dzīves prieku, humoru un možu garu. Šodien Valdis sirdi ieliksmo un vecumdienas bagātina mazmaz bērnu čalas un dziesmas. Redzi, kādi septiņi rūķīši te ir. Jā, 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 tas ir tā. Nu, pasaciņa ir palasīta, varam sēsties pie svētku galda. Visiem cerši. Končiņi ir. Končiņi ir. Tā ir svaļā končiņi. Tā ir svaļā končiņi. Tā ir dobro. Tā ir dobro. Paņem, kur tu nekāds? Jā. Kādēļ papiņu? Es jau būs taisīšu. Samaisi un Paldies, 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 paldies. Zvaniņš skan, Ziemassvētki brauc, dāvanas būs tev un man, visi bērni sauc. Zvaniņš skan, Ziemassvētki brauc, dāvanas būs tev un man, visi bērni sauc. Hei! Nu, nu, buču, jā. Tepa. Viena te, otra tepa. Labi. Vai jūs ziniet, kas ir laime? Es zinu. Nosacījums laimīgai dzīvei ir ģimene.